Dārgie draugi, dombiedri, delegāti, biedri, viesi. Reizēm notikumu jēgu neizdodas pilnīgi saskatīt no tuvas distances laikā un telpā. Viss, kas ir tuvumā, aizņem apziņas telpu, lai gan notikumu jēga bieži vien gan laikā, gan telpā ir saskatām no distances. Ukrainas šodiena viltīgi lien pie mums arī Latvijā. Mums ir laimējies, ka atšķirībā no ukraiņiem mēs vēl šobrīd esam savās pozīcijās. Jā, reizēm novājināti, ar iedragātu ticību, daudzi noguruši, arī vīlušies, bet mēs vēl esam savā valstī. Taču šī Ukrainas nākotne lien pie mums. Jā, nežvadzinot ieročus un bez skaļiem Krievu maršiem, bet pērkot cilvēkus ar sabiedriskā transporta biļetēm, graujot ticību latviešu spējai pašiem pārvaldīt savu valsti, stiprinot mafiozu aizmuguri Krievijas politiskai filiālei Saskaņas centrs un meklējot pērkamas nodevējus citu partiju vidū. Līgo svētku krastmalā ir tikai siers peļas lazdā. Man nav ne mazāko šaubu, ka mūsdienu Krievijas ilgtermiņa mērķis ir atjaunot agrāko impēriju un cīnīties par katru pēdu, ko viņi uzskata par Krievu pasauli. Partijām nav izdevies vienoties par vienotu izglītības sistēmu valsts valodā. Valstiskās audzināšanas programmas nākotne joprojām ir zem lielas jautājuma zīmes. Mēdī Krievu valodā turpina šķelst sabiedrību, un neviens nav spējis šo procesu būtiski ierobežot. Atbilde Krievijas draudiem nevar slēpties esošās situācijas ilgstošā saglabāšanā. Pārmaiņām ir jābūt, tikai jautājums, kurš tās piedāvās. Sabiedrības informācijas saņemšanas, ideju apmaiņas un kopības tīklu veido mēdīji. Latvijas mēdīju telpa ir Eiropas Savienības valstīm neraksturīgi novājināta. Pirmkārt, tā ir šaurāka par valsts robežām. Otrakārt, ir ļoti spēcīga Krievijas prokremlisko mēdīju ietekme un ārvalstu mēdīju ietekme kopumā. Tas, ko mēs redzam, ir vērtību sadursme. Turpinās sabiedrības šķelšana ne tikai tradicionālajos pēdiņās jautājumos – valoda, vēsture, pilsonība, skolu sistēma, bet ienāk vēstījumi, apšaubot neatkarīgas Latvijas valsts pastāvēšanas jēgu. Tāpat tiek apšaubīta Latvijas piederība rietumu vērtību sistēmai, Eiropas Savienībai un NATO telpai. Vēl vienkāršāk notiek smadzeņu skalošana. Tāpēc būtisks solis būtu mēdīju politikas nodaļas izveidošana kultūras ministrijā. Ārvalstu tautieši vēlētos, lai tiktu izveidots Latvijas televīzijas interneta kanāls tautiešiem ārvalstīs. Savā prezentācijā vēlos jūs iepazīstināt ar diviem darba jautājumiem – izmaiņas mikrouzņēmumu nodokļu likumā, kā arī iedzīvotāju ienākumu nodokļu likumā. 2014. gada budžeta pieņemšana nāca ar nepatīkamu ziņu mikrouzņēmējiem. Nodokļu likme turpmākajos gados mikrouzņēmumiem pieaugs no 9 līdz 15%. Jāatzīst, ka Nacionālā apvienība šī nodokļu paaugstināšanai iebilda. Šobrīd Nacionālā apvienība mēģinās atrast atbalstu Saeimā, lai nodoklis ar 2015. gadu tomēr netiktu paaugstināts. Katras valsts ekonomikas pamats ir mazie uzņēmēji. Tāpēc svarīgi būtu maksimāli mazināt birokrātiju tieši amatniecības sākuma posmā. Priekšlikums būtu noteikti 0% nodokļu likmi amatniekiem, kuru ienākumu nepārsniedz 2000 latus gadā. Jau šobrīd 0% nodokļu likme ir ieņēmumiem, ja tie gūti no piemājas saimniecības, izaudzēto dārzeņu vai puķu tirdzniecības. Jāatzīst un nemānīsim sevi. Latvijas izglītības sistēmā ir būtisks problēmas, sākot no bērndārziem un beidzot ar augstskolām. Šajā sakarā izglītības un ekonomikas ministrijām ir jāizstrādā tautsaimniecības mācības programma izglītības iestādēm. Noslēdzot savu runu, es gribētu citēt datortehnoloģijas kompānijas Apple dibinātāju Steve Jobs. Ir jāatrod tas, par ko jums deg sirds. Tas attiecas gan uz darbu, gan uz cilvēkiem. Darbs piepildīs lielu daļu jūsu dzīves, un vienīgais veids,
kā būt patiesi apmierinātam ar dzīvi, ir darīt darbu, ko jūs patiešām uzskatāt par izcilu. Un vienīgais veids, kā sasniegt izcilus rezultātus, ir mīlēt savu darbu. Meklējiet šādu sirdslietu. Pirms pusgada mēs guvām lielus panākumus pašvaldību vēlēšanās. Es pat teiktu, mēs uzvarējām. Mēs uzvarējām pašvaldību vēlēšanās, pateicoties mūsu Nacionālās apvienības spēcīgai komandai. Mēs uzvarējām pateicoties mūsu konsekventai politikai un skaidrai stājai nacionālo vērtību jautājumos. Rīgas domes vairākums darbojas kā tāda balsošanas mašīna, trūli izmantojot savu varas monopolu Rīgā. Šī augstprātīgā arogance un pašpārliecinātība ir esošās domas darbības pamatā. Saskaņas centrs ciniskā augstprātībā šķiežas rīdznieku naudu. 10 miljonu no Rīgas domas aizplūst nezināmā virzienā. Arī strādājot opozīcijā, esam panākuši, ka mūsu priekšvēlēšanu kampaņā pieteiktā svarīgā prioritāte, kā piemēram narkotika apkarošana, tiek pildīta. Kā redzam, esam panākuši, ka Rīgas domas dienas kārtībā ir parādījusies cīņa ar narkotikām. Bet mūsu pienākums ir sekot līdzi, lai narkotika apkarošana nepārvērstos par kārtējo populismu šovu. Augstprātība, administratīvā resursa izmantošana un salds savu personiskā labuma aprēķins ir daudzu šobrīd valdošo politisko spēku pārstāvju patiesā seja. Taču šobrīd ir iespēja mainīt ne tikai cilvēkus krēslos, bet arī vērtības, uz kurām jābalstās jaunajai valdībai. Un es ceru, ka notiks brīnums. Es ceru, ka Latvijā jau drīz būs nacionāli domājoša, cilvēcīga, atbildīga un rīcības spējīga valdība. Mums ir svarīgi, lai šī valdība būtu stipra, jo tikai tad, ja viņa būs stipra, viņa raisīs cilvēkiem uzticību un dos apziņu, ka ir jāiet uz nākošām Saeimas vēlēšanām. Mums jāparāda, ka mēs strādājam ar tīrām rokām un ar mērķi Latvijas attīstībai. Jo kurš gan, ja ne mēs, stiprināsim latviešu valodu, latviešu kultūru šajā valstī, mums ir jābūt ļoti spēcīgiem, stiprā Latvijas valdībā, kur pašlaik top, un arī jābūt cienīgiem pārstāvētiem Eiropā. Latvija Eiropā ir jāpārstāv politiķiem, kas akli neskatās Briselē mutē un reāli izmanto katru mazāko iespēju, katru situāciju, lai izcīnītu Latvijai lielāko iespējamo labumu gan lauksaimniecībā, gan kultūrā, gan sportā, gan izglītībā, zinātnē, uzņēmēju darbībā, un arī gan kultūras un Latvijas nacionālo tradīciju nostiprināšanai. Nacionāla apvienība ir kļuvusi daudz pieredzējušāka un vienotāka, bet reizē arī nav pazaudējusi deksmi un spēju gan saprast sabiedrību, gan paskatīties tajā acīs. Tomēr stiprina un iedvesmo tas, ka redzam, kādā ātrumā aug atbalsts Nacionālās apvienības ideāliem sabiedrībā. Redzot pieaugušo skaitu cilvēku, kas piedalās patriotiskos pasākumos 11. novembrī, Lāpu gājienā 18. novembrī, ir pilnīgi skaidrs, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Nacionālās apvienības uzvara nākamā gada vēlēšanās būs visas Latvijas sabiedrības uzvara. Nacionālajai apvienībai ir izdevies likumos noteikt, ka valsts atbalsta politiku ģimenēm no krustcelēm devusies pa konservatīvo vērtību ceļu. Un no nākamā gada oktobra vecāku pabalsta, jeb tā sauktās māmiņa algas izmaksa, tiks pagarināta līdz bērniņa 1,5 gada vecumam un tiks būtiski palielināts kopējais atbalsta apjoms. It īpaši mazāko algu saņemošajiem vecākiem, tādējādi sasniedzot arī mērķi nevienlīdzības mazināšanai valstī. Māmiņa varēs atļauties strādāt kaut nepilnu slodzi, ja uzskatīs to par nepieciešamu kvalifikācijas saglabāšanai. Vēl saistībā ar 2014. gada un vidēja termiņa valsts budžeta pieņemšanu mums izdevies panākt, ka gandrīz par 50% tiek palielināts nodokļu atvieglojums par bagātībā esošu bērnu, sasniedzot 116 latus mēnesī. Līdz ar nākošo mācību gadu arī 3. klases skolnieki būs nodrošināti ar brīvpusdienām, tiek palielināts valsts dotācijas apjoms visām 3 pirmajām klasēm no 80 centīmiem līdz 1 latam. Esam būtiski palielinājuši izmaksājumu uzturlīdzekļu apmēru no uzturlīdzekļu garantija fonda vientuļo vecāku ģimenēm, kurās otrs vecāks nepilda savas saistības. Turpmākie uzstādījumi.
Kaut arī pirmā mājokļa atbalsta programma ģimenēm konceptuāli valdībā tika atbalstīta, tās reāli iedzīvināšana mums joprojām vēl ir izaicinājums. Lai arī minimālo bērnu kopšanas pabalstu izdevās palielināt no 100 uz 120 latiem, tomēr tuvākā laikā tam būtu jāsasniedz 70% no minimālās algas, sastādot attiecīgi 157 latus mēnesī. Turpmākai brīvpusdienu nodrošināšanai skolās nepieciešams, ka katru gadu vismaz vēl viena klase nāk klāt. Līdz pamatskolā visi bērni ir nodrošināti ar kvalitatīvu bezmaksas ēdināšanu. Mums priekšā vēl ļoti daudz darāmā, lai sasniegtu izvirzītos uzdevumus Latvijas nodrošināšanā, jo īpaši demogrāfijas jomā, kā atlokam vien piedurknes un darām. Šodien es esmu nākusi pie jums ar jautājumu. Kāpēc nacionāla valsts un nacionāla kultūra? Nacionālās kultūras politikas misija ir palīdzēt mūsu valstu iedzīvotājiem kļūt par sabiedrību, kas ir saliedēta un stipra savu vērtību apziņā, un kuras cilvēki paši līdzatbildīgi un radoši iesaistās latviskās dzīves telpas un dzīves stils izkopšanā. Es esmu pārliecināta, ka kultūras nacionālisma ideoloģija mums šobrīd nepieciešama vairāk kā jebkad. Savas patības un vērtības apziņā nozīmīgs ir arī tāds kultūra politikas instruments kā nacionālais kultūras kanons. Būtiska lieta, par kuru mums ir jādomā kultūras ilgspējas sakarā, ir kultūra politikas finanšu instrumenti. Un šeit, kā nozīmīgi kultūra politikas instrumenti, es gribētu minēt Valsts kultūra kapitāla fondu. Es aicinātu Nacionālo apvienību domāt par to, kā atgriezties pie kultūra kapitāla fonda sākotnējā finansēšanas modeļa, kas bija balstīts uz noteiktu procentu no azartspēlēm, alkoholu un tabakas. Mūsu rakstnieks Atis Ķēniņš ir teicis, tautas, kas nav radījušas savu kultūru, savas īpatnējās gara vērtības, ir dzīvojušas par velti. Latvijas valdībai ir jākoncentrējas uz mērķiem, ko pieņem un sagaida sabiedrība. Viens no šādiem mērķiem varētu būt demogrāfija. Rūpes par vienkāršo iedzīvotāju ir viens no lielākiem izaicinājumiem. Ar Nacionālās apvienības aktīvu rīcību ir izdevies panākt pakāpenisku neapliekamā minimuma celšanu, bet tā joprojām ir tikai virziena iezīmēšana. Arī pensiju indeksācija netū nav tāda, kāda to būtu pelnījuši seniori, un tas ir nozīmīgs uzdevums nākotnē. Arī progresīvais nodoklis ir iecerē, kurā pagaidām esam palikuši bez sabiedrotajiem. Jā, varbūt tas, ko es stāstu, šis virziens atgādina sociāldemokrātisku pieeju, taču, manuprāt, sociāli atbildīgas tirgus ekonomikas modelis visvairāk ir klibojis tieši ar sociālā taisnīguma kāju. Mūsu partija ir bagāta ar labi izglītotiem cilvēkiem, gan ar akadēmiskām, gan praktiskām zināšanām visdažādākajās jomās, bet acīm redzot ir pietrūcis aktivitātes, izdomas un spējas organizatoriski paveikt lietas līdz galam jautājumos, kurus, diemžēl, tradicionāli nesaista ar Nacionālās apvienības vārdu. Pieminēšanas vērts ir romāna Naudiņa vadītais projekts, ar ko paredzēts apturēt plānotās nodokļu izmaiņas mikro uzņēmumu darbībā, kā arī taisnīgi un loģiski sakārtot šo sistēmu. Protams, ar to ir par maz. Es saprotu, ka daudzas iecēs mēs šobrīd nevaram īstenot bez koalīcijas partneru atbalsta, bet tomēr es aicinu Tautsaimniecības grupu aktīvākam darbam un sadarbībai ar mūsu komunikācijas lietpratējiem, lai atrastu labāko veidu, kā šos jautājumus aktualizēt un pasniegt sabiedrībai. Mums ir jābūt vienlaikus paškritiskiem un jāmeklē iespējas uzlabot darbu, bet reizē jāprot novērtēt to, ka mūsu apvienība katrās vēlēšanās uzrāda apmēram 2 labāku rezultātu nekā sola reitingi, un katru deputātu vietu iegūst ar 10 vai pat 20 reižu mazākiem materiāliem ieguldījumiem nekā citas partijas. Tas ir iespējams tikai tāpēc, ka Nacionālajai apvienībai ir skaidrs mērķis, skaidra vērtību sistēma, ko saprot biedri un atbalstītāji. Ikvienam ir skaidrs, ka mūsu programma ir latviska Latvija un latviešu tiesības būt saimniekiem savā zemē. Pirms katrām saimnes vēlēšanām dzirdam, ka tās nu reiz būs izšķirošās. Nākamās tiešām tādas ir. Mūsu uzdevums ir nākamajā saimā kļūt par valdošo partiju. Tas prasīs smagu darbu, izturību, bet neko mazāk gribēt no nākamajām vēlēšanām mēs vienkārši nedrīkstam.